Laukos vēl sniega bagātība, bet mēs jums šovakar sūtām jau īsti pavasarīgas sveicienus, jo pēc ilgāka laika, atkal esot Ropažu pagastā pie Upezužu saimnieces Zeltītes Gerstes, tā vien likās, ka dabā un cilvēkos maz pamazām tomēr atgriežas pavasaris. Dievs palīdz darbiņā, arī Upezužu saimniece nodarbojas ar puķkopību, un to viņa dara sev ierastajā oriģinālajā veidā. Tas ir nabaks, tad tev jādomā, kā tu tiksi pie naudas. Tas jau divu biznesu sanāk. Ne, divu biznesu. Nu, pirmām kārtām saprotiet, ko nozīmē tā elektrība un siltums, jā? Nu, te man siltums nāk, nu, es bišķi tās lampas, ko, nu, tas jau, tas ir šods, ko tas patērē, nu. Nu, kā, nu, ne, to jau es neiesaku nevienam, jo tas jau liels brāļs ir. Tā ir taču nav tulpe, tas ir tāds, nu, neteiksim, kroplīts, bet, nu, tāds, nu, kā tiešām, nu, tā taču nav tulpe. Nu, bet viņām te nepatīk tomēr, tu jau sākumā biji domājis, ka būs ļoti... Kā teikt, nu, dumšs tu esi piedzīvums, un ja tu dumšs nomirst, tas vislielākie kreņi, es tiešām negribētu dumu nomirt, vai ne? Bet, nu, es nekā līdz 60 gados vēl neesmu gudri palikusi, vai ne? Bet jūs saprotiet to, vajadzēja saprast, ka amoniaks taču izēdz slāpekļi ārā, vai ne? Un tas ir tāds salms tikai, vai ne, kas man no šitām puķiem ir. Un uz kurien tagad tu vispār taisies ar viņām laist? Man kauns teikt, jo te man Rīgā tādas puķis neviens nepirkt. Tad tu laid uz Krievzemi plašo? Es uztaisīšu skaistu buķeti, telefonā ietīšu un iespraudīšu dzīvības koku vēl. Un tā... Dani, zini, ko es te pateikšu tā? Tirzniecībā ir divi muļķi. Tas, kas pērk un tas, kas pārdod, vai ne? Kas pārdod, diez vai ir muļķis? Nē, arī tiešām muļķis, kā teikt. Tur uz sievietiem, ka tikai būtu vienība. Trīs palački slošanī. Un būs paganē, ja tā ir kā pareizi, ja, tad 3 palačkas maksā tur 250, nu tā uz sievietiem ies 1000 rubļu buketi. Tad ir skaiti 1000 rubļu buķetē. Bet nu biznesi jau tā vajag, jo tu prastāks, jo te vieglāk ir. Kā teikt, viņi grib, oi, naša krasna šēpečka priekala. Un man aplēns 5 vīrieši, viņi saka, nu kā ti kupiši, tad vaučeriņa kupiši. Tad tu nopirki? Es nopirku 2 vaučerus, nopirku toreiz. Viņš liki? Nu tād mājās tā, es ņemšu viņš līdzi, man jāliek ir akcijās iekšā. Tur ir... Krievijā taisies biznesu taisīt, ja tu tur akcijas pēc? Es tagad par šito visu puķu naudiņu, es ceru, ka es būšu bagāta, bērni miļie. Es būšu bagāta, es Krievijā sapirkšu vaučerus, un tur dāņu firma pērk apetīts ir tas. Ja jūs iet zemnieki, jūs saprotiet, no zemes, no turienes nāk visi mūsu minerāli mēsli, un es nekad nezaudēšu, ja viņi man paņems manus vaučerus nopirks, un es būšu līdzdalībnieks viņiem, ja? Un es pirkšu tā teikt, es domāju, ka es varbūt, nu teiksim tā, varbūt es būšu, tagad es esmu izticis cilvēks, bet varbūt es būšu bagāts savā laikā. Zeltī, tu tagad pasaki, kā tev ar tām cūkām? Jā, tām cūkām, es jums pateikšu tā, man kauns teikt, vai ne, bet jums vajadzētu visiem zemniekiem pamācīties no manas muļķības, kā es šogad sadegu ar cūkām. Jūs ziniet, cik tām cūkām, viņas vecas ir, ja tu parādīsi pa televizoru, es domāju, tu nerādīsi šito glupību, ja? Daina, ja tu rādīsi, visas smieties, ka es glupa, ja? Tu saproti, ka viņas ir jūlija mēneša stiveni. Manas nota aizsūtīja pēc komikona, pat nebrauc pakaļ, un viņš atbalst ļoti laimīgs, viņš saka tā, māmu, es dabūju par 14 rubļiem, tu man iedevi par 16, ka jāpērk. Tad jau rudenī taču varēja mierīgi nopirkt, kurā katrā vietā, vai ne? Bet es dabūju par 14. Es vēl notiņāšu, būs liek galā, pat liedz ar laiku, prieks tā kā nopelnīts, vai ne? Klausies, es atbalstu, nu, kā neaug. Domās prāvs, es jau neesmu, no tam es pat veca burvi, vai neesmu, klausies. Es domāju, kā tā var būt, kāds ir ļauna aci. Kāds iegās ar ļaunu aci noskatīs manas cūkas. Es domāju, ka manā kūtī neviens ļauni, ko nevar izdarīt. Es pat veca burvi, vai neesmu. Es domāju, mans prāvs, nu kas tā varētu būt? Paskatos, viss kārtībā, jā. Bet beidzot, daktari, nu nokauj pirmo cūku, varbūt jām tu cēmas, jebkas nē. Dakteris saka, nu vai tad tu neesi zagusi kombikormu vistu? Es saku, jā, 5 tonnas nozagu. 5 tonnas, nu tad viss skaidrs, un tā viņš man pastāstīja, kad vistu sievas, kā teikt, nu, sūdzās par to, ka neaug lopi. Tas man liek, un tā nokauj mazas ribiņas. Tā visām, jā? Pie visa darba vajadzīgs saprašana un zināšanas. Nu, šitos es paņēmu no kolhoza, un laikam tāpēc, ka mēs zemnieki, to gan Daniņa ielaid iekšā, jo mēs zemnieki ar savu krustošanu, ar savām tām, kā teikt, krūmu cūkām, mēs laikam salaižam šīnes bostā. Dani, tu nedomā, ka man 2 stāvos biļeši, visas 3 lietas, labas lietas, jā. Man 3. stāvā vēl ir ferma. Par braukšanas prom jāpabaro kaķis, pasaukšu kaķis, pagaidi. Brīniņi, mani brīniņi. Ko tu jūs iztīt mazas iekalibuši?
Nu, ir pazuduši visi. Kur tam pārējā kaķi? Zeltīt, un tas ir maz. Cik tev viņi ir? Nē, 25. Bet ko tur tiem kaķiem taisties darīt? 25 kaķi. Nu, kažoks taisīšu, kā es domāju, tas nedrīkst. Neproduktīvu nekādu mantu nedrīkst ražot, tas ir grēks, vai ne? Nu, kažoks toši. Bet pasties, ka viņš tik skaisti trēp. Tas ir laimes kaķi, kā 13. Tie ir laimes kaķi? Nē, Dādi, nekauš nevienu kaķīti, lai dzīvo. Labi, Zeltīt. Tagad... Viss kaķus biznес, vai tu cūks audzē, vai tu puķis, viss tur jāzina, un vēlreiz jāzina. Nu, mēs tev vēlam lidojumam labvēlīgu laiku, un lai tu tiešām atbraukt ar varenu viezu naudas maku, jo tas ir, manuprāt, tu esi nopelnījusi. Kā teikt, nu, mēs pēc tās naudīs neko netiekam uz priekšu. Pagvēr, atceries mans vārds. Dzīve ir skaista, tā maksā dārgi. Var dzīvot lētāk, bet tad viņa vairs nav tik skaista. Uzliec veco gramofonu tā kā sendienās, un ar mani dancot nāc ir raite durdirā. Tas nekas, ja solis gausāks nav kā jaunībā, tomēr sirds tā pati vecā raite durdirā. Ir rit vai kociņa, tevi mīlu, bez tevis dzīvot nevaru un negribu, tad nāc un saņemi par ķīlu šo mazo nieka pučiņu. Nav jau jēgas gadu skaitītu pētais krāsnē, un ap savām domām tikai urpties pagātnē. Kamēr sirds vēl krūtīs jauna sveika dzīve tu, daudz tu ņēmi, daudz tu devi, raidai duridirā. Rit vai kociņu, tevi mīlu, bez tevis dzīvot nevaru un negribu, tad nāc un saņemi par ķīlu šo mazo nieka pučiņu. Masku kainīts pa jūru peldu negrims divanā, negrims divanā, negrims divanā. Kaldi stiepjas un saraujas, bet negrims divanā, negrims divanā, negrims divanā. Bet trešās dienas vakarā viņš nogrims divanā, nogrims divanā, nogrims divanā. Kaldi stiepjas un saraujas, bet nogrims divanā, nogrims divanā, nogrims divanā. Rit vai kociņa, tevi mīlu, bez tevis dzīvot nevaru un negribu, tad nāc un saņemi par ķīlu šo mazo nieka pučiņu, pučiņu. Bet nu gan par puķiem un pavisam nopietni. Laikos, kad esam tik norūpējušies par savu iztikšanu, varētu likties, ka skaistumam, ko dāvā zieds, būtu tā kā otršķirīga nozīme. Un tomēr, neraugoties uz ziemas augstumu, Ogrē valsts uzņēmumā Meristēm kultūras nu jau var uzskatīt, ka laimīgi sagaidīts pavasars. Un eļķis, frēzijas, gerberas, lilijas un visdažādākos šķirņu krizantējumus, kas te jau tik daudzus gadus tik rūpīgi koptas, atkal uzziedēs jaunā krāšņumā. Šajos laikos, kad viss saka, ka zem stikliem dzīvot arī nevar izdzīvot, ja, šīs te visas kultūras, kā iet jums? Nu, kā redzat, esam izdzīvojuši, pie tam neslikti, neskatoties uz visu visām tām grūtībām, ar ko bija jāsastopas. Tomēr ziemu esam izvilkuši, un tagad mums jau tāds gaišums sirdī visiem ir, jo pēc mūsu produkcijas tomēr ir pieprasījums. Nāk cilvēki, pērk viņu, mēs arī vairojam, cik ir mūsu spēkos. Principā visus apgādājam. Tomēr latvieši laikam visos laikos ir bez puķis nav varējuši izdzīvot, vai ne? To arī šis laiks pierāda. Arī šis laiks pierāda, ka latvietis bez puķis nekad nav dzīvojis. Lai cik grūti tas ir, bet, teiksim, puķei vienmēr atrodas gan līdzekļi citam
tā ir lētāka, citam dārgāk tā puķi, ko viņš nopērk, bet latvietis vienmēr mīlējis puķi. Ja runājam tieši par zemstikla puķkopību, patreiz situācija ir tāda, kad netraucēti nāk iekšā no dienvidiem neļķes, rozes, frēzijas arī ved iekšā. Šīs puķes nokļūst mūsu tirgū, un viņas izspiež ārā vietējo produkciju. Tad jūs esat pilnīgi tā paša zemnieka vietā arī šobrīd, ja arī pat puķi izspiež mūsu puķi. Tieši tā. Un mēs cīnamies par to, lai ieviestu muitas tarifus šīm te grieztajiem ziediem. Bet viņiem it kā tagad arī būtu muita jāmaksā, vai ne? Viņi maksā 15% no ievedamās cenas, bet tā cena jau ir ļoti nosacīta. Var kāds atkal noteikt, vai ne pēc savu? To viņi paši nosaka, un tur praktiski kontrolēt neko nevar. Un rezultātā nekas netiek arī Latvijas Republikai no šiem te muitas nodokļiem. Un kāds ir tas jūsu piedāvātais variants šajā gadījumā? Piedāvātais variants, kad ir, teiksim, rozēm un citām tām pielīdzinātām puķēm varētu būt $0,5 par gabalu. Un neļķiem un, teiksim, frēzijām un pārējām 30 centi. Tieši noteikti zinām summu par ievedamo šo te puķu produkciju. Pie tam ievestās neļķes ir ļoti slimas. Viņām pilnīgi no kātiem put rūsa. Lapas kādreiz ir nomiglotas ar pesticīdiem tā, ka viņas ir zilas, kad paliek paberzē pirkstos, tad pirksti paliek netīri. Un tādu mēs laižam tirgū. Sakiet, mums jau republikā, bez jums ir kāds, kas nodarbojas tik plaši ar šo te veselo puķu audzēšanu? Tik plaši nē. Tieši meristēm kultūras ražo atveseļotu puķu stādāmo materiālu priekš visas republikas. Un pie tam mums ir ļoti liels pieprasījums ne tikai no Latvijas, no Lietuvas, no Igaunijas, no Krievijas. Pie puķiem esot un puķis redzot, jau gribas runāt tikai par kaut ko tādu jauku, gaišu. Bet šai gadījumā es zinu, ka jums arī tā sirds ir pilna un varbūt ne tik daudz par šo te saulietu, bet par šo te kopējo dārzkopu lietu. Jā. Ja mēs 28. un 29. janvārī bijām sapulcējušies Bulduros pāri par 250 dārzkopju un gaidījām ģeģera kungu, lai pateiktu savus sasēpējušos jautājumus, lai pateiktu to, ka dārzkopība iet bojā, ka viņai ir jāpalīdz, ka ir jāstudē pašu ražotājs. Ja? Un ministra kungs 2 dienu laikā nevarēja ierasties, nevarēja atrast brīdi, lai ierastos, tad es domāju, ka te komentāri ir lieki. Un mēs ceram, ka jūs tomēr izdzīvosiet. Mēs arī ceram, un mēs esam optimisma pilni. Jo puķi jau laikam ir tā, kas neļauj vienkārši tā nokārt degunu arī šajos laikos. Noteikti. Kamēr vēl, kā saka, cilvēkam vajadzīgs puķis, tas nozīmē, ka viņam arī ir kaut kāds optimisms. Jo puķi bez optimisma un optimisms bez puķis nemaz nevar pastāvēt. Uz preses namu, uz žurnālu Dārzs un Drava redakciju devāmies nevis, lai runātu par dārzkopu problēmām, bet gan, lai sveiktu mūsu presnam kolēģis nozīmīgas jubilejas sakarā. Mēs gribētu sveikt mūsu kolēģis ar žurnālu 400. numuru, un tas tā liekas 400, tas tā īpaši daudz it kā nebūtu, bet žurnālam acīm redzot, cik tie ir gadi? 35 gadi. Šodien mēs saņemam vēstules, ka cilvēki raksta no 1. numura, mēs saņemam Dārzs un Drava, un tāpat autori mums ir tādi, kas no 1. numura ir rakstījuši. Redakcijas sastāvs ir mainījies, bet autori un lasītāji mums ir tie paši. Ja kādam cilvēkam būtu visi šie 400 numuri rokā, un viņš gribētu sākt nodarboties diezgan plaši ar dārzkopību, puķkopību, biškopību, praktiski tā ir universāla zināšanu krāta, kurus nevar pat atrast lielā biezā grāmatā. Jo te ir daudzu cilvēku, mums ir ļoti daudz bijuši tādi raksti, kur cilvēks atraksta vienu mazu, kā dārznieks saka, vienu mazu knifu. Vienkārši to, ko viņš ir ilgadīgi pārbaudījis, un viņš atdod pārējiem visiem dārzkopiem. Un šis mazais knifs var nebūt pat liela dārzkopa izcilā vispusīgā grāmatā. Un cilvēks pamēģina to, iznāk brīnišķīgi. Žurnālam ir tāds plašs diapazons. No vienas puses, lai būtu saprotams un liederīgi izmantojams mazdārziņu kopējiem vai zemniekam, un tajā pat laikā, lai tas
būtu interesanti arī zinātniekam, selekcionāram. Un es zinu, Nadīna, ka katram redaktoram par savu žurnālu nākotni domājot, gribas tomēr viņu redzēt, lai viņš ir cik labs, vēl labāku. Ja salīdzina ar ārzemju žurnāliem, tiešām ir šī atšķirība vizuālajā noformējumā, bet satura ziņā mums ir vēl vairāk tur materiāli interesanti, kā varbūt kādā citā. Un Vēriņkungs jau droši vien ir ieinteresēts arī tālāk, ka viņš varētu kārtīgi tās savas gladiolas un tulpes parādīt visiem. Īrišas, jā, nu tas ir galvenais. Lai tā bilde būtu tāda, kā te, piemēram, labās ārzemju žurnālos, labās grāmatās, ja mēs skatāmies, jebkura bilde tāda, ka neapšaubāmi precīza krāsaina bilde, tas ir vienkārši priekšpastīsies. Ķirsīt apēst. Pilnīgi tā, ka gandrīz ņem un tādas bildes, tas būtu mūsu, un mēs būsim kādreiz. Man tomēr ir tik daudz optimismu, ka reizē no tām lielām grūtībām visa valsts un arī visi dārzkopi mēs tiksim ārā, un ka mūsu arī žurnāls būs krāšņs, bagāts, skaistām bildēm, tā, lai var uzreiz pazīt, ka tā ir tieši tā un nevis cita šķiet. Nu ko, lai piepildās cerētais un lai žurnālam Dārs un Drava krietni daudz pasūtītāji, sveicam jūs! Bet, nu, par kaut ko vēl līdz šim nebijuši mūsu programmā. Šo visnotaļ audzelīgo un ekoloģiski tīro mēslojumu, kas liek zaļot, kā redzat, pat elektrības stabiem ražo neviens cits kā sliekas. Un tādu visai interesantu ražotni atradām Zaķu muižā. Jāsaka gan uzreiz, ka šķirnes putni, kur šai novietnē mājoja līdz tam, savu vietu sliekām atdeva ne aiz labas gribas, bet gan mūsu ekonomisko apstākļu spiesti. Te mums aiz muguras ir tādas milzīgas kaudzes 4, un tur tagad ir
kustās un kaut ko strādā tie tārpi? Principā tārpi strādā, ēd un vairojas savā ražošanas, ja tā var teikt, ciklā, kas ilgs 3 mēneši. Un pēc 3 mēnešiem būs pirmais gumus, ko varēsim realizēt vai nu zemniekiem vai individuālo dārziņu īpašniekiem. Varēsim pavasarī realizēt tārpus mūsu makšķerniekiem. Un varēsim, ja šis te, kā jūs teicāt, bizness labi ies, varēsim domāt arī par ražošanas paplašināšanu, jo šobrīd mums ir tikai 12 miljonu tārpu, kur ir atvest no Ukrainas, kas NVS valstīs skaitās par bāzes audzētavu šai te vermikultūrai, jeb kā zinātniski saka, Kalifornijas tārpiem. Mums ar viņiem ir savi ekonomiskie sakari. Piemēram, man ir mazdārziņš. Cik man vajadzētu nopirkt šos te kilogramus un cik tie varētu maksāt, lai es tomēr, it kā varētu šo savu nelielo dārziņu nomēslot? Ja jums ir mazdārziņš, caurmērā visiem mazdārziņi ir ap 600 kvadrātmetri, un ne jau visu to dārziņu aizņem, teiksim, tādas dārzāju kultūras, bet, ja pusi no dārziņa tos 300 kvadrātmetrus mēģinātu apsaimniekot tādā veidā, bagātināt ar šo te gumus, tad, jums vajadzētu vienus 100-150 kilogramus. Atkarībā no tā, ko jūs tur gribat audzēt. Tas ir pilnīgi tā pa kultūrām, ko es gribu audzēt, tik daudz vai mazāk? Teiksim, sakņaugiem vajag vairāk. Tādām, teiksim, kā dārziņos audzēt dillas un redīšus, un tiem mazāk, kā, pēc izvēles. Bet aprēķins pagaidām varētu būt ļoti vienkārši 2 kg uz kvadrātmetru. Un tad, kad jau tas gumus ir 1 gadu, teiksim, pirkts un iestrādāts augsnē, 2 gadu, viņš jau vēlāk vairs nav vajadzīgs. Tad jau arī sliekas savu darbu padara un to augsni irdina un veido to melnzemes slāni dziļāku, un tad vairs tāds pieprasījums nav. Bet, jāatjauno tāpat kā viss pasaulē. Ja parēķina, tad nelielā saimniecībā noteikti izdevīgāk ir pirkt šo te gumus, nekā pirkt mēslu kravu. Tas ir, teiksim, un organisko vielu ziņā, bagātības ziņā, teiksim, sastāvu ziņā, šis te gumus ir neatsverams. Ja mēs, teiksim, gribētu nopirkt šo te produkciju, kur mēs jau to varam izdarīt, ja tas vēl tikai būs? Jūs izdarīt to tā uz dienu nevariet, bet ja jūs mums pazvanīt pa telefonu 958 585, mēs ar jums sarunāt, cik daudz jums vajag, norganizēt jums iekraušanu un servisu, tā sakot, un tad jūs varētu viņu iegādāties. Nekādu problēmu. Bet par to, ko un kā liksim zemē. Lielajā Ādažu kartupeļu kompleksā Lauki vēl ziemas mieru guļ 5000 tonu kartupeļu. Viena daļa labi pārziemojusi, zina savu pavasara ceļu, otra arī labi pārziemojusi, ir visai lielā neziņā. Nāk pavasars, un mēs izdomājam par to, ka atkal būs jāliek vagā kartupeļi. Ādažos šīs mantas netrūkst, jūs ir ļoti bagāti. Ar bagātību pa maz. Ja to produkciju kādām vajadzētu, mēs būtu tiešām priecīgi. Ko tu vispār domā ar šiem kartupeļiem darīt un kā viņus varētu tomēr realizēt un cik viņi varētu arī maksāt, jo Ādažos jau ir tā vieta, kur tomēr šis sēklas materiāls ir ārkārtīgi kvalitīvs un tiešām laba šī manta ir. Problēmas ir daudz. Pirmām kārtām ir jāsašķiro, jāsagatavo kvalitatīvu, teiksim, sēklu, kur apmēram varētu no 15 līdz 18 rubļiem maksāt. Pārējo jāmeklē iespējas pārstrādāt. Un, teiksim, jārod iespējas atrast par normālu cenu, teiksim, lobarībā. Citu izējas neredzu. Peļņu šajā gadā praktiski es neredzu. Vajadzēs dzīvot ar veciem ietaupījumiem, bet ir jāstrādā, teiksim, ar nākotni. Manu preci nekāro, tāpēc, ka zemniekam nauda nav, un praktiski es arī neredzu, teiksim, kas viņus, teiksim, kreditētu. Ja kredīti būtu, un viņi būtu pieņemami, teiksim, man nebūtu tik liels problēmas. No mūsu sarunas varbūt, kad izriet
situācija tāda, ka it kā mēs būtu tie cietieši šajā gadījumā, bet es varu pateikt, esmu Aidis Lupams, domāju, ka visvairāk šajā gadījumā vajadzētu uztraukties tie, kas nosprauž ceļu, par kādu lauksaimniecībai Latvijai vajadzētu iet, jā. Labi, varbūt šeit vadītājs teica par to, ka varbūt mums šogad nav peļņa. Bez šaubām mums nav peļņa, bet tas nenozīmē, ka mēs nedomāsim, kā varētu dzīvot un kā varētu tālāk lauksaimniecība attīstīties. Kartupēlis jau nav vienīgais, un kartupēlis jau mūs nespēj uzredzēt. Viņš stāv konteinerā, viņš guļ savu ziemas mieru, ja? Un tad, kad pienāks pavasaris, viņš atradīs savu ceļu, kur viņam jāiet. Bet ir gan cits jautājums. Un tas cits jautājums būtu tāds, ka mums ir ļoti spējīgi pēc premjera vārdiem visi vadītāji un ministri, ja? Es domāju, ka ministram taču vajadzēja, vismaz lauku ministrām, ja kas ar to ir saistīts, vajadzēja zināt, kāda apjomi viņu padotiem, kas sēž 20 kapekam stāv augstceltnītē, ja? Vajadzēja zināt, kāda apjoma katra sēklas materiāla, katra produkcija ir vajadzīga, un ar to arī rēķināties. Un tikai tad vajadzētu runāt, piemēram, cik viņa varētu maksāt. Viena konkrēta lieta ir tā, kas trūkst neatrisināt, mēs paši tēlojam, ka nezinām. Mēs zinām, bet lūk, šais dižavos kāpnēs nezinu, cik ir vajadzīgs. Jeb tas ir ārkārtīgi svarīgs valsts noslēgums, tāpēc varbūt nesaka, tad es piekrītu, jā. Par tiem pašiem graudiem. Šobrīd neviens neinteresējas, ja, pat par tiem, kam ir vajadzīgs. Nu, tagad, cik es zinu, ka pēdējās dienās ir ienācis iekšā no Itālijas graudi, ja, cik informācija ir avīzēs, rādās skaitlis 17. Tie ir Latvijas rubļi pa kilogramu, Latvijas valsts rubļi pagaidām pa kilogramu, ja. Bet neviens nav painteresējies, cik būtu miera zemnieks. Es pieņemsim, liekas savus graudus, man arī graudu vēl ko pārdot. Es lieku savus graudus pa 13 rublē pārdot. Kāpēc neviens pat tādi jautājumi neinteresējas un neprasa, ja? Tas vislielākais kurjos. Un es varu šobrīd vēlreiz atkārtot, ja tas ir nepieciešams vajadzīgs vēlreiz, lai nosauc vienu konkrētu skaiti, cik mums ir nepieciešama kāda produkcija. Grauds, kartupelis, un pēc tam mēs varam sēdēt pie galda un ilgi izdebatēt, ja? Varbūt es teicu, varbūt, ka kādu gadu, lai es varētu 3., 4., 5. gadā savu produkciju realizēt, varbūt, ka pirmos gadus par godu esmu atdot par veltu burtiski. Bet šādi jautājumi jau nav uzklausīt, nav debatēt. Modri, varbūt, ka mēs tagad šo jautājumu tiešām uzdodam, un varbūt, ja kāds uz šo jautājumu var atbildēt, tad lūdzu piezvaniet mums pa telefonu 200-023, lai mēs varam Modrim to pateikt. Ir vigula ceļmalā, vaina māna kumeliņ. Ir vigula ceļmalā, vaina māna kumeliņ. Cak, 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 la-la-la-la, vaina māna kumeliņ. Cak, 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 la-la-la-la, vaina māna kumeliņ. Vai ir vīte, tu zināji, cik maksāja kumeliņ? Vai ir vīte, tu zināji, cik maksāja kumeliņ? Cak, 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 la-la-la-la, cik maksāja kumeliņ? Cak, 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 la-la-la-la, cik maksāja kumeliņ? 500 dauderīšu, tik maksāja kumeliņ. 500 dauderīšu, tik maksāja kumeliņ. Cak, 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 la-la-la-la, tik maksāja kumeliņ. Cak, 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 la-la-la-la, tik maksāja kumeliņ. Cak, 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 la-la-la-la, tik maksāja kumeliņ. Cak, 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 la-la-la-la, tik maksāja kumeliņ. Pavasaris jau arī ir lielo tirgu laiks, un pavisam drīz uz tādu lielu pirkšanu un pārdošanu aicina izstāžu un tirzniecības komplekss Rāmava.